Re, viss ēters ir te! Tā kā COVID-19 jaunie paveidi vairumā gadījumu vairs neizraisa tik smagu slimības gaitu, kā tas bija vēl pirms gada, Latvija nolēmusi neiepirkt visus pasūtītos tās augtos antivielu kokteļus. Runa ir par medikamentu Evusheld. No pasūtītajiem 72 flakoniem pašlaik iegādāti 24, un tie visi nogādāti Paula Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas aptiekai. Šodien valdība lēma zālēm nepieciešamos 40 000 eiro piešķirt no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. No minētajiem 24 flakoniem līdz šim ir izlietoti 3. Šie medikamenti paredzēti ļoti specifiskai pacientu grupai ar ārkārtīgi novājinātu imunitāti. Protams, šādi medikamenti ir ļoti aktuāli tiem pacientiem, kuriem imunitāte vai varētu izstrādāties, un vai tiem, kuriem tiek lietoti šī imunitāte samazinošie medikamenti, tas ir Stradiņas slimnīcā tie transplantācijas pacienti, Austrumu klīniskajā universitātes slimnīcā ir kaulu smadziņu transplantācijas pacienti, kuriem arī pat vakcinācijas rezultātā varētu būt nepietiekams antivielu daudzums. Šādiem pacientiem noteikti šie medikamenti ir aktuāli un būs aktuāli, bet kopumā populācijai vai iedzīvotājiem ir ārkārtīgi svarīga vakcinācija. Ārsti aicina visus augsta riska pacientus saņemt balsta vakcīnu jeb 4. Vakcīnas devu, kā arī norāda, ka veidojoties jauniem COVID variantiem, arī tā sauktie antivielu kokteļi var būt mazāk iedarbīgi.